Individuālā distance biatlonā ir par precizitāti un to šoreiz uz savas ādas izbaudīja Baiba Bendika. 8 kļūdas liedza pacīnīties par augstu vietu, jo šoreiz slēpojumā viņai 4. ātrākais laiks. Pirmajā šaušanā Baibai viena kļūda, bet visgrūtāk klājās nākamajā. Stāvs nopelnītas 4 soda minūtes. Pēdējā guļus un stāvs šaušanā attiecīgi 2 un 1 kļūda. Finišā 67. Vieta. Grūti pat pateikt, jā, šoreiz pēc sajūtām likās viss labi un pati nevienu šāvienu nejūt, kur tieši aizgāja, tāpēc šoreiz grūti komentēt, jā, kāpēc tā, jo fiziski tiešām šodien jutos ļoti labi un viegli un likās, ka arī galva strādā pietiekami labi, tā kā, jā, laikam vienkārši nebija mana diena un vienkārši to ir jāpieņem un jāgatavojās nākamajiem startiem. Tur jau viss ir jā, par otro šautu, kur bija 4 kļūdes, nu tur neviens šāviens nebija tālu, bet jā, nu, bet viņi bija garam. Nu, jā, nu to mēs vēl pastīsimies, varbūt būs kaut kur ierakstā, kaut kur pastīsimies, kas notika. Likās, ka bija tīri laba šaušana, bet jā, bet nebija. Otru labāko rezultātu Latvijas komandā uzrādīja Sandra Buliņa, kura sasniedza 69. Vietu. Katrā no pirmajām divām šaušanām viņai 2 soda minūtes. Savukārt atlikušajās izdevās aizvērt visus mērķus. Uz jautājumu, kā izdevās noguldīt pēdējos 10 mērķus, Sandrai bija gana tieša atbilde. Es laikam sapratu, ka nebūs, un tas vienkārši nomierinājos. Un, nu, guļus es vēl pagriezis jau pirms tam, un man padeva ziņa, kad ir tā kā norimēs vējš, es jau pagriezu, bet nu, nebija nekādas izmaiņas, un tad pagriezu vēlreiz, un tad bija tā nula. Trasa bija ļoti ātra, bet fiziski nu, es pagaidām nejūtos ļoti labi. Bet trasa bija ledaina nedaudz tāda, bet nu, bija laba ātra trasa. Anna Sabule finšēja 73. Pozīcijā. Pēc perfektas pirmās šautuves katrā nākamajā viena kļūda. Es centos visu fokusu likt uz šaušanu. Trasē tik domāju, neparķer, braucu savu gonku, jo nu gara tomēr tā sacensība. Jā, pa vienam un tik sāpīgi tie pa vienam tie sodi. Man liekas priecātos labāk, ja būtu vienā 3 un pārējās nulles. Pasaules čempionāts turpināsies rītdien ar vīru 20 km klasiku. Latviju pārstāvēs Andrejs Rastorgujovs, Aleksandrs Patrīks un Renārs Birkentāls. Tiešraide no Novemesto LTV 7 jauno pulksteni 6:10.